Tā ideja par to, ka jātaisa filma par Māru, radās jau, man liekas, 2007. Gadā. Tajā brīdī, kad mēs sākām par Kroderu taisīt filmu, Piektais Kamlets, un tad uzreiz bija skaidrs, ka jātaisa arī par Māru. Un tad no tā 2007. Tādiem periodiem un jau apzināti domāju par to, kāda būs filma. Kāpēc tevi interesē teātra režisāri? Nu, laikam tāpēc, ka man interesē teātris un režisori ir nu, tie vieni no redzamākajiem cilvēkiem, kas nu, teātra mākslu veido un kas kaut kādā veidā šo cilvēku radīšanas fórumu nu, piepilda ar saviem vai izmanto šo radīšanas fórumu savu domu un savu dzīvi realizācijai. Teātris ir tik dīvaina lieta, un nu, arī man tā kā nu, vienlaicīgi tuva, bet vienlaicīgi arī nesaprotama, ka man, jā, ka man liekas interesanti paskatīties uz cilvēkiem, kas ar to nodarbojās visu mūžu. Jo nu, tāpēc ir filma par Māru, un tāpēc bija arī filma par Kroderu, ka tie ir cilvēki, kuri patiešām šai mākslē ir veltījuši visu savu dzīvi. Un tad mēģināt atbildēt uz jautājumu, nu, tad kāpēc tu velti savu dzīvi kaut kam tik ļoti gaistošam, tik ļoti pārējošam, tik ļoti nepatstāvīgam, nedrošam, neprognozējamam. Nu, jā. Kāpēc šie cilvēki uzņems tādu risku. Kas notiek ar cilvēku, ja viņš visu mūžu velta teātrim? Kāpēc no teātra ir tik grūti aiziet? Tā atbilde droši vien, ka ir banāla, un to ir teikuši visi režisori, tāpēc, ka teātris dod iespēju visu laiku radīt savas pasaules. Un, nu, tā ir tāda ļoti liela brīvība, vienlaicīgi arī nu, tāda, man liekas, ka ne vieglaprātīga, bet tāda attieksme vai iespēja paslēpties. Jā. Iespēja paslēpties un iespēja vienlaicīgi arī radīt kaut ko tādu, kas rezonē, bet ir arī pretējs tam, kas ir dzīve apkārt. Tu nav kaut kas bērnišķīgs gadījumā arī, nu, tie nozīmē, ka nu, fantazēt, radīt tās, izdomāt tās pasaules, spēlēties ar aktieriem kā ar lēlēm vai pat ar lēlēm pat aizno. Jā. Bet tas jau nē, nu jā, tas ir bērnišķīgi, bet tāpēc jau tas ir arī, tas nenozīmē, ka tas nav nopietni, tas ir nenormāli nopietni, tas ir brīžiem traģiski nopietni un tas traģiskais rodās tajā brīdī, kad cilvēks spēlējoties vairs neredz, ka tā ir spēlēšanās un kad sāk kaut kā varbūt tās, jā, nu, kad pazūd tā robeža starp spēli un dzīvi, tad tas kļūst laikam traģiski. Bet jā, smiešanās, spēlēšanās, rotaļāšanās, nemitīga robežu nojaukšana, fantazēšana, iedomāšanās, kaut ko par to, kas tas nav, vai spēja ieraudzīt lietās citas dimensijas. Tas ir tas aizraujošais, kāpēc cilvēki to dara. Un vēl smieklīgi tas, ka nu, ir cilvēki, kas to arī visu skatās. Es domāju, liela daļa teātra skatītāji tomēr skatās uz to produktu, uz aktieriem. Viņiem ir mīļoti aktieri un izrāde ir jautrs stāsts ar dziesmām un dejām viņiem. Es domāju, par režisoru domā ļoti maza daļa no teātra skatītājiem. Bet man liekas, ka režisoram pat, nu, es nezinu, es jau nevaru vispārināt, bet man liekas, ka ir tādi režisori, kuriem, protams, ir ļoti būtiski tas, kā izrāde dzīvo pēc tam, kad viņa nu, ir nonākusi pie skatītājiem, bet viņi jau ir nākamajā radīšanas posmā, un, nu, un tas ir beidzies. Viņi dzīvo savu dzīvi,
Un izrāda katrā gadījumā nav pats režisors, viņa ļaujušai, kam pat Māris saka, izrāda ir būtne. Nu, un tad viņa turpina dzīvoties līdz nomirst tur ātrāk vai vēlāk. Režisoram, man liekas, ir būtiski tā izrādes tapšanas, veidošanas fāze. Jā, bet nu, atkal nevis pārinot, protams, ka tas iespējams ir svarīgāk par to, kas tad notiek pēc tam. Jo tad tiešām tad strādā aktīvi. Tā kā tajā anekdotē vecajā, kad režisors strādā, tad pienāk pirmizrāde, un viņš redz to, kas notiek uz skatuves, viņš iet runāties ar aktieriem, un aktieriem viņam saka, nu, režisori, mēs jums netraucējām strādāt, tad, kad jūs strādājāt, ja tagad netraucējiet mums mūsu darbā, tas samēram varētu būt tāds. Bet nu, labākajā gadījumā, protams, ja tā izrādē ļoti spēcīga struktūra uzlikta, tad viņi turpina darboties arī nemainīgi vairāk vai mazāk ilgu laiku. Bet ir jau tāda režisora arī, kurus neinteresē gala rezultāts, kurus interesē tikai tas process. Jā, ir arī tā. Tāda, kas nemaz to izrāda, pēc tam nerāda nevienam. Nu, nē, nu es nezinu, nu tādus, kuri negribētu un reizi parādīt, tādus es nezinu, bet man liekas, bez tādiem režisoriem, kuri šajā te mēģinājuma procesā tā kā atbild sev uz jautājumiem par teātru valodu vai par kaut kādām, nu, sev būtiskām idejiskām lietām, un tas atbildes meklēšanas process viņiem ir svarīgāks nekā tā atbilde, jo viņi zina, ka tā atbilde, protams, ka ir īslaicīga, un tas jautājums ir daudz, daudz dziļāks, vai, teiksim, nu, dzīvot spējīgāks. Ja tad jā, man liekas, ka tas ir arī, nu, ka tādas izrādes obligāti ir jāredz skatītājiem, un viņiem ir jāredz tas, ka izrādes tapšana vai tas izrādes gala rezultāts ir tikai viena no iespējamām atbildēm uz jautājumu, kas tajā tiek risināts. Labi, noformulēšu savādāk jautājumu, ar ko Māra Ķimele ir unikāla un neatkārtojama kā režisora. Vai to tu esi atradusi? Pirmkārt, viņa ir izdarījusi, teiksim, Latvijas teātra vēsturē vairākas tādas lietas, kas pirms viņas nav darītas. Un jau savā, protams, darot to kopā ar visu komandu, jā, un tad vienmēr ir grūti pateikt, kuram tad bija tā ideja, bet man liekas, tam nav svarīgi. Bet viņa ir bijusi tas cilvēks, kurš ir bijis tik drosmīgs, lai Latvijas teātra vēsturē, teiksim, jau savā diplomdarbā veidot izrādi pirmajā nosacītajā dekorācijā padomju laikā kopā ar Andriju Freibergu Stikla zvērnīcā, kopā ar Ilmāru Blumbergu veidojot pirmās mazās formas izrādes ārpus teātra, izvedot teātra ārpus teātra kastas vai teātra telpas kā tādas. Faktiski viņi ir pirmais cilvēks, kurš, teiksim, sāk jaukt tās robežas, par kurām tagad, nu, it kā vairs neviens daudz nebrīnās, bet lai gan Latvijā joprojām pastāv uzskats, ka teātris tā ir māja, jā, nevis izrāde vai process, un visi iet uz teātri, kas ir tur nacionālais teātris, ar savu stilu, jā, mājas un dēls teātris ar savu stilu, nu, viņa ar mēdēju aizbrauc uz baznīcu, devās jūras krastā un sāka spēlēt izrādes tur, kur viņām it kā nebūtu jābūt bijušām. No kurienes tas viņai? Bet, nu, viņi var dēvēt par hippiju paaudzi. Jā, noteikti. Un tā ir tā, nu, rietumu hippiju mākslas performanču ietekme? Vai tā kas? Ir noteikti arī. Nu, viņā savienojās pirmkārt ļoti spēcīgā Efrosa skola, kas, man liekas, ir tas būt, nu, tā viņas izglītība un saistība ar Efrosu ir ļoti, ļoti dziļa un ļoti būtiska tajā, ko viņa dar. Plus, protams, tā ir viņas savienība ar Latvijas hipijiem, jā, un performanču kultūru un draudzību
ar nu, to nepieredzināto paudzi, no kuras izauguši daudz lielu Latvijas mākslinieki. Un vēl, man liekas, ļoti būtisks tas sievišķīgais aspekts. Un kas sienas nu, vārdos grūti formulējams, bet tajā pašā laikā viegli pamanāmas nianses viņas darbos, kas ir nu, kas ir ļoti, ļoti saistītas ar tādu nu, darbošanos sirds rajonā. Piesita mikrofonu. tādām rūpēm un lielu mīlestību pret to, kas tiek darīts. Un tādu harmonijas meklēšanu, nevis destrukciju. Nu, taisot filmu un šķiršot materiālus un tur rokoties arhīvos un skatoties, mēs atradām, lai gan tas bija arī grāmatā Valpētera par to kazistu paudzi. 60, man liekas, 5. Gadā viņai bija tāds literārs darbs. Zīmējums ar dzejprozā rakstītu tekstu blakus, kuru vienā no daļām bija rakstīts. Viņa vēlējās būt sievieti un visu, ko viņa vēlējās, bija būt par sievieti un mākslinieci. Un, nu, neko tur nevarēja darīt, jā, apmēram citējot. Man liekas, tas ir tas galvenais konflikts starp to mākslinieci un sievieti. Tāpēc, ka būt par mākslinieku, tas ir ļoti grūti sievietei. Es pamanīju, ka tu pat arī esi iekļūsi kadrā. Jā, filmas sākumā mēs tā kā eksponējam skatītājam situāciju, ka scenogrāfi ir tie, kas uzliek kadru, un ka viņi ir tie, kas nosaka vidi, kurā tiek filmēta šī filma. Tas nozīmē, ka pati vide jau ļoti daudz ko stāsta par tām izrādēm, kas tiek pieminētas filmā. Un gan mana, gan operātora Valda Celmiņa parādīšanās kadrā sākotnēji arī norāda uz to inscenējuma klātbūtni. Vai to, ka šī filma ir tāda, nu, jā, viņa ir teatrāla. Kurā brīdī tu saprati, ka ir jāpieliek punkts un ka ar to būs gana? Faktiski, nu tā, filma man pabeigta galvā bija ļoti sen. Uzreiz? Nu, jā. Nu, ja paskatās tā kā sākotnējā scenārijā un visā uzbūvē, tad faktiski es viņu biju izdomājusi jau no paša sākuma. Un faktiski tas rezultāts, nu, ja neskaitu kaut kādas dažas lokācijas, kas atšķirās, jo mēs sākotnēji bijām domājuši, ka mēs brauksim uz Berlīni, tad aizbraucām uz laukiem. tad filma ir tāda, kāda es viņu biju pabeigusi tajā brīdī, kad es viņu biju izdomājusi. Un tas, kas notika šos divus gadus filmu, gan filmējot, gan pēc tam montējot, bija nu, tikai tāda slīpēšana. Un filmu samontēju mēnešu laikā. Pēc tam noīsinot tikai apmēram 10 minūtes no tās sākotnējās montāžas. Man liekas, ka jā, tas ir tāds, šobrīd tas ir pabeigts darbs. Grūtāk ir tagad to visu novest, nu tā kā līdz pirmizrādē. Man šķiet, ka tu teici, ka Māra nav redzējusi neko no tās filmas. Nē. Vai tu baidies viņai viņu parādīt? Nē, es nebaidos. Es absolūti nebaidos parādīt, bet man liekas, ka tas, nu, tas, nu, tas piedzīvojums un pārdzīvojums pirmizrādē būs nu, tāds daudz foršāks un labāks. Un man liekas, ka nav, man liekas, ka Māra filmu sapratīs, tāpēc, ka nu, es ļoti, ļoti centos taisīt filmu nevis
parmāra, bet izmantojot tos mākslinieciskos līdzekļus, kurus viņa kā režisori izmantoja, gan veidojot izrādi Noziegums un sots, gan teiksim, nu, tās lietas, ko es esmu par viņu iemācījusies. Faktiski, nu, viņa varētu man ielikt atzīmi par to, vai es esmu labi apgūst viņas režijas skolu, bet, nu, kaut kādā ziņā tā ir Māras filmas, pašas Māras veidota filma, nevis tāpēc, ka viņa būtu viņu režisējusi, bet viņa izriet no Māras kaut kādiem postulētiem principiem. Kas ir galvenais, ko tu esi iemācījusies no Māras? Droši vien, kā lietas, kas ir saistītas ar drosmi un nebaidīšanos, un iešanu līdz galam tajā mākslinieciskajā redzējumā, ko tu tā kā esi izdomājis, un tad arī viņu neejot uz kompromisiem, vai nemēģinot iet uz kompromisiem, tomēr līdz galam īstenot. Tas nenozīmē, ka Mārētis vienmēr tas ir izdevies, bet nu, tāds ir vienmēr bijis viņas uzstādījums. Un tas ir arī tas, ko es esmu tā kā, jā, mēģinājusi šajā filmā arī realizēt. Nebaidīties. Un tā kā filmā ir ļoti sarežģīta struktūra. Nu, priekš manis. Tie ir pieci paralēli stāsti. Plus tās ir nu, ļoti dažādas vides. Un grūtākais bija viens tāds brīdis, kad man likās, ka it kā es to visu esmu izdomājis un man tā sistēma ir skaidra, bet vienā brīdī montāžā man likās, ka tas tomēr tā kā neliekas kopā. Kā animācija un tas dokumentālais brauciens un tās sarunas un materiāli ir tik daudz un ir kaut kādas tiešām ļoti nu, tādas izteiksmīgas epizodes, no kurām nācās atteikties, bet nu, tas ir vienmēr filmu veidojot ir lietas, kuras ir ļoti foršas, bet kuras paliek aiz kadra. Visgrūtākais bija arī priekš manis tas divu gadu radīšanas posms, kas ir ilgākais posms līdz šim visā manā radošajā darbošanās laikā. Jo divi gadi tas ir ļoti ilgi vienam darbam. Un tad vienā brīdī nu, tā var pārņemt čaupas, kad nu, kam tad tas ir vajadzīgs cevišķi, ja nu, ir kaut kādas tur problēmas ar finansiālo atbalstu, ka nu, ko tad metam mieru, bet nē, nebija tā, ka metam mieru, tāpēc, ka bija skaidrs, ka filma ir jāuztais, vienkārši bija žēl, ka tas viss ir ievilcies. Bet tagad no otras puses skatos, ka ir labi. Jo ir nākuši kaut kādas tādas lietas klāt vai nianses, kuras tajā nu, manas ieplānotā gada laikā varbūt tās arī nebūtu atnākušas līdz filmai. Tā nav filma par teātra vēsturi. Un tā nav filma par Māru tikai kā par režisoru. Man liekas, ka tā ir filma par sievieti, kura dzīvo savu dzīvi mākslā un ir arī vēl mamma. Un man liekas, ka tā būs filma, vai tā ir filma cilvēkiem. Kuri negrib, lai viņiem pasaka visu priekšā. Kur ir gatavi skatīties kino, tāpēc, ka kino dod iespēju ieraudzīt un saklausīt lietas. Arī tad, nu, ja tās nav formulētas vārdos. Un katrā gadījumā tā nav filma, kas kaut ko patiešām tā kā pastāsta, lūk, Māra ir tāds un tāds cilvēks, un viņa ir izdarījusi to un to un to. Bet tā ir filma, kas uzdod jautājumu par to, kā ir būt cilvēkam, māksliniekam. Vai šajā filmā ir arī par tevi? Thank you.
skatienu, Ilmāra, tagad vajadzētu nopilvēt, kādu viņš uzdos šo jautājumu.